Jā, šī jau arī nezinu, cik reizes tas skanējums. Lai skan joprojām. Šitā dziesma, man liekas, var, šitā īstenībā, man liekas, ir, jā, teiksim, pēc pareizuma, jā, tad spriežot, tas ir, šī dziesma ir Ūsiņa dziesma, kad vīrieši pirmo reizi jāja pieguļa vasaras sākumā, bet šī dziesma, man liekas, skan arī savu visam gadam, visu gadu skan. Lai skan arī tagad. Shut up.